Kā mēs redzam, šodien debesīs līst. Bet šeit uz zemes Kurzemē Latvija priecājas. Viņi priecājas par jums. Skatoties uz jums, jaunsargi un zemesargi, es domāju, tie cilvēki, tie Latvijas karavīri, tie Latvijas patrioti, kuriem par godu ir arī šī piemiņas zīme, var priecāties, jo viņi redz, ka jūs acīs un sirdīs deg liesmu par Latvijas valsti. Viņi zina, ka tā ideja, kas ir ielikta šeit, turpinās. Un tik ilgi, kamēr jūs viņu turēsiet svētu, turēsiet vajadzīgu sev, tik ilgi mēs visi varēsim būt droši par Latvijas valsti, par Latvijas valsts nākotni, par Latvijas valsts izaugsmu. Latvija ir mūsu kopīgā lieta. Un es ticu, ka caur jums viņai ir liela nākotne. Paldies! Šodien daudz dzirdējāt par vēsturi, un, protams, ka Kalpaks bija varonīgs virsnieks un kara vadonis. Bet es gribētu trīs viņa īpašības uzsvērt no cilvēciskā viedokļa. Un tās bija uzņemties iniciatīvu, uzņemties atbildību un darīt kaut ko sabiedrības labā. Ja mēs to pārformējam uz šodien, uz mūsdienām, tad tie ir tie trīs balstus, kā balstās pilsoniskais patriotismu. Pilsoniskais patriotisms ir lieta, ko mēs gribam attīstīt jaunsardzē un ar valsts aizsardzības mācību starpniecību visos Latvijas jauniešos nākotnē.